Hei, labrīt! Hei, labrīt! Drīkst ciemos? Droši! Jā. Viņi ir ļoti, ļoti saprotoši un atbalsta mani, kas ir ļoti svarīgi. Kā ir tas teiciens, aiz katra veiksmīga vīrieša ir sieva, kura viņu atbalsta. Un Ieva tāda noteikti ir. Viņš ir vienīgais cilvēks, ar kuru es tik daudz savā dzīvē esmu smējusies. Jā, un tas bija ārkārtīgi svarīgi. Jā, man vienmēr viņu bija ļoti labi kopā. Jā. Brīvi, nepiespiesti, tad māju sajūta. Jā. Es varētu būt tāds, kāds esmu. Jā, jā. Priekā, lai pašu dienu. Lai. Muciņu tādu. Es tevi ļoti, ļoti mīlu, Ieviņ. Ļoti. Tiksimies. Tu zini, kur. Elvis un Ieva pirmo reizi satikās 2012. Gada vienā no maija saulainākajām svētdienām – jūrā. Uz jūras katamarāna kopā starp vēl dažiem cilvēkiem un saulrietu viņi arī iepazinās. Un no šīs te pirmās tikšanās reizes Ievai visspilgtāk atmiņā ir palicis toreizējais Elvija matu sakārtojums, kas jūras vējā esot bijis gana iespaidīgs. Savukārt, lai gan Ieva apgalvo, ka tai brīdī viņai Elvijas vispār neesot interesējis, tieši Ievas skatiens Elvija virzienā Elvijam lika saprast, ka šī nebūs viņu pēdējā tikšanās reize. Ar man piešķirtajām tieslietu ministrijas pilnvarām es pasludinu jūsu laulību par noslēgtu un jūs par likumīgo vīru un likumīgo sievu.